Re, viss ēters ir te! Labvakar kultūras ziņās. Radošo profesiju pārstāvjus līdz protesta akcijai novedušais autora atlīdzību regulojums tiks uzlabots. Tā šodien pēc tikšanās ar valsts prezidentu Egilu Levitu pavēstīja premjeris Krišjānis Kariņš. Šis solījums sekoja prezidenta pārmetumiem par kļūdām un nepilnībām autora atlīdzību regulējumā. Uz tām prezidentam tikšanās laikā vakar norādījuši kultūras personu apvienību pārstāvji. Kā piemēru Levits minētās personas, kurām ik mēnesi būtu jāmaksā sociālais nodoklis 170 eiro apmērā neatkarīgi no gūtajiem ieņēmumiem. Arī Kariņš atzina, ka autora atlīdzību jautājumā ir konstatējis nepilnības. Tāpēc koalīcijas partneri pārunās iespējamās izmaiņas regulējumā. Atgādināsim, ka tieši pirms nedēļas radošo profesiju pārstāvji Vecrīgā protestēja pret valdības pieņemto un Saeimā iesniegto rīkojumu. Tas paredzētu iedzīvotāju ienākumu nodokļu un valsts sociālo apdrošināšanas obligāto iemaksu piemērošanu autora atlīdzībām. Jāpiebilst, ka prezidents un premjers šodien tikšanās laikā bija vienprātīgi vēl kādā jautājumā, ka kultūras nozarei ir nepieciešams mērķtiecīgs atbalsts un valstī ir jāpalīdz uzturēt radošo cilvēku darbību.